Labs vakars vēlreiz, dāmas un kungi, esam atpakaļ no īsās pauzes un turpinām tālāk. Pareizai kāda varbūt arī labas ziņas saistībā ar mūsu veselības sistēmu. Sekojoši, neatkarīgā Rīta avīze raksta, ka Rīgas Austrumu slimnīcē šogad papildus piešķirt 470 000 eiro no valsts budžeta, lai nodrošinātu pacientiem nepieciešamos izmeklējumus un mazinātu šīs briesmīgās kvotas, par ko visi ārdās. Bija milzīgs sabiedrības spiediens. Ārprātīgs. Es nebiju tādu redzējis, ka no visām pusēm likās, ka Bilevičs kungs drīz ir gaismašīnā kaut kādā iestumts iekšā. Bet tad tas ir panākts ar sabiedrības spiedienu, mediķu spiedienu, arotbiedrības, kas visas bļāva, ka veselības sistēma ir uz sabrukšanas robežas. Reka nauda atradās kaut kāda. Nekas jau nav mainījies, veselības sistēma vēl joprojām ir uz sabrukšanas. 470 000, tas nav 47 eiro. Jā, nākot uz šejienu man zvanīja viens reģionālās slimnīcas vadītājs un teica, ka faktiski no viņiem tā nauda tiek atņemta. Tas tiek pārdalīts, tas jau nav nekas cits. Notiek iekšējā pārdala. Ceru, ka to nezvanīja mans brālis. Pēc būtības veselības ministrs ar visu ministriju dara visu, lai Latvijā dzīvotu tikai veseli cilvēki. Es nespēju tam noticēt, ka Guns Bilevičs ir velns. Viņš arī ir šeit sēdējis, es esmu palicis sveiks un vesels. Es neteicu, ka viņš dara, lai būtu slikti. Tev tā šķiet, ka viņš dara, lai būtu slikti? Nav jau runa par to darīt slikti vai darīt labi. Ir jautājums par to, vai viņš saprot, kas ir jādara īstermiņā, kas ir jādara vidējā termiņā un kas ir jādara ilgtermiņā. Ja mēs runājam kaut vai pa īstermiņu. Sakārtojam neatliekamo medicīnisko palīdzību, kas ir, piemēram, tai pašā bērnu slimnīcā. Ja nav bērniem pakalpojums pieejams 7 dienas nedēļā, 24 stundas diennaktī, tikai tāpēc, ka ir resursu trūkums. Piemēram, ja bērns sestdienas vakarā nokļūst ar apendicīti slimnīcā un nevar veikt ultrasonogrammu un bērnam ir jāgaida līdz pirmdienai, lai šo ultrasonogrammu veikt, tā nav normāla situācija. Un tur nevar vainot slimnīcu, bet tur ir problēma tajā, ka nepietiek resursu. Pēc tam ir, ja skatāmies vidējā termiņā mums noteikti ir jārunā par tādām lietām, kā ekonomiski aktīvo darba spēku atgriešana darba tirgu. Šobrīd 8 miljoni slimības lapās pagājušā gadā, ja nemaldos, ir vairāk, tas ir par kaut kādiem gandrīz 20% vairāk nekā patiesībā budžetā paredzēts. Tas nozīmē, ka cilvēks slimo vairāk. Tas nozīmē, ka izņem slimības lapas vairāk. Tātad, acīm redzot, veselības ministrijai ir jādomā par to, lai šie cilvēki pēc iespējas ātrāk atgrieztos darba tirgu. Un pēc būtības ir muļķīgi runāt par kaut ko tādu, kā valsts apmaksāt medicīnu. Visi, ar ko es runāju, kuriem ir saskaršanās ar veselības sfēru, maksā paši. Maksā un maksā ļoti daudz un dārgi. Un priecājās, ka vispār pakalpojums ir pieejams.